Re! Viss ēters ir te! Autotransporta direkcija šonadēļ iepazīstas ar uzņēmuma Liepājas autobusu parks iesniegtajiem dokumentiem par autobusu vadītāju skaitu un rezervēm pakalpojumu nodrošināšanai. Kā jau ziņot šovasar no jūlijas sākuma līdz 9. augustam, reģionālajos autobusu maršrutos Ogres un Aizkrauklas novadā nav izpildīts 363 reisi. Kādi secinājumi ir izdarīti par šādam līguma pārkāpumam atbilstošu sodu apmēru un vai pašlaik situācija ar nenotikušajiem reisiem ir izlabota? Par to mēs izvaicāsim autotransporta direkcijas pārstāvi Viktoru Zaķi. Labrīt! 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 Kā saprot, tad esat saņēmuši prasīto informāciju šajā nedēļā no Liepājas autobusu parka, pie tā vērtēšanas arī esat ķērušies. Vai atbildes ir gūtas? Tas, ko vaicājāt, vai tie skaidrojumi ir gan izsmeļoši? Jā, paldies. Atbildes tiešām ir gūtas, bet tajā pašā laikā jāatzīst, ka līdzīgas atbildes mēs varam iepriekš esam saņēmuši. Arī tad, kad viņam bija jāuzsāk šie pārvadājumi no 1. jūlija, proti Ogres un Aizkrauklas lotēs, tad novados, tad principā vēl pirms tam autotransporta direkcija rūpīgi sako līdzi, vai iegādāt visu autobusu nepieciešamie, kas ir noteikts iepirkuma līgumā, vai ir visas prasības arī attiecībā par vadītājiem solījumu. Visu laiku ir bijuši, ka viss ir kārtībā, viss notiksies, bet nu, jūs jau paši pieminējāt tikai šo ciparu 300, pār 300 reisiem, kas nebija izpildīti, tad jūlija pirmajās 11-12 dienās. Pēc tam gan jāsaka, tā situācija uzlabojās un Liepājas autobusu parks spēja nodrošināt visas līguma saistības. Bet nu, pagājušajā ceturtdienā, tas bija vakarā, mūs informēja Liepājas autobusu parks, ka Ogres un Aizkrauklas novados netiks izpildīta 19 reizes, kas mums šķiet jau atkal kārtējais tagad, nu, uzrāviens uz slikto pusi, varētu teikt. Un tad arī bija šī te piekdienas rīta sapulces, kurā mēs tikāmies ar Liepājas autobusu parku, valde tikās, un tika pieprasīta šī te informācija un brīdināts par to, ka ir iespējama arī, protams, ka šādā situācija ir pirmstermiņa līguma laušana ar pārvadātāju, ja netiks šie te reisi pildīti. Bet kur tad ir tā kritiskā robeža? Jūs sakat, ir iespējama līguma laušana, ja netiks pildīt, atkal reisi nenotika. Cik tad ilgi cilvēkiem ciest un gaidīt? Nu, man varbūt, ka, lai to paskaidrot, drusiņā jānostājās ar uzņēmēju pusē, jo tad, kad tiek slēgts šāda līguma, tās ir ārkārtīgi lielas investīcijas arī no uzņēmuma puses. Proti, ir jāiegādājās nu, prasībām atbilstoši autobusu, viņiem jābūt ar jauniem, viņiem ir jābūt ar kondicionieriem, viņiem ir jābūt ar pacēlājiem, lai varētu iekļūt tad cilvēku ar kustību traucējumiem. Ļoti daudz prasības, kas ir jāveic, un arī šim te autobusu parkam, kā ir noteicis nolikumā, ir jābūt vecākam par 4-5 gadi visā tā līguma termiņa. Garumā. Tās tiešām ir milzīgas investīcijas, un, protams, ka te nevar būt tāda situācija, ka vienkārši nu, mēs šodien tā kā sakam, ne, pietiek, pārtraucam, jo tad sākās tiesu procesu un autotransporta direkcija, kas varētu būt, kam ir jābūt ierosinātājiem šajā gadījumā līguma laušanā, ir jābūt absolūtai pārliecībai, ka visas, kā lai sākās, šīs te juridiskā bāze ir tāda, kas nu, var to līgumu tad arī pilnībā lauzt. Bet nu absurds, Zaķkungs, no otras puses ir tāds, ka reisi, autobuss var būt skaists ar visiem kondicionieriem, bet ja tas nebrauc, nu tad jēgas jau no tā nav. Tas var būt superautobuss, bet reisiem būtu jābūt izpildītiem. Tā kā nu te iznāk tomēr tāda divdabīga situācija. Jā, protams. Un tā ir problēma, īstenībā, ko mēs saskaramies arī nozarē, nepavēlti redzēt pagājušā nedēļā arī Daugavpils pilsēta ziņoja CSDD, informēja par to, ka nav pietiekoši daudz darba spēks. Ar Liepājas autobusu parka galvenā problēma šobrīd ir kā reišis darba spēks, kurš ir nepietiekams un otra daļa, kad arī sāk slimot. Un mēs gan satamies nozarē kopumā, ka bez Liepājas autobusu parka pārējie pārvadātāji tā kā vairāk un mazāk šobrīd tiek galā ar šo situāciju, kas mums tomēr liek domāt, ka te ir kaut kāda nu, paviršības pazīmes pašā Liepājas autobusu parka darba organizācijā. Tā kā mēs sakojam līdzi, mēs pilnīgi noteikti negribam pieļaut un nepieļausim šādu situāciju, bet nu, es mēģināju izskaidrot arī to otru pusi. Nu labi, bet tas jautājums joprojām paliek aktuāls. Kas tālāk? Joprojām būs tāda situācija, ka hei, vienu dienu nu, autobus neatbrauc.
Un tad tikai braucam ar taksometriem, vācam čekus un prasam. Starp citu, es nezinu, vai ir bijuši tādi gadījumi, cik daudz ir bijuši, kad cilvēki vēršas tā regresā pie pārvadātāja un atgūst savus zaudējumus. Un cik atsaucīgs ir pārvadātājs, lai pēc iespējas ātrāk atmaksātu šādus te izdevumus? Un vēl jau jautājums, vai to taksometru tavu sitienu var dabūt? Tā ļoti daudz tagad pavaicājumus, bet mēģinot secīgi jā, par to. Nu, droši vien, jā, cik tad ilgi mēs varam sagaidīt, ka būs robi reisos joprojām? Nu, sekosim līdzi. Šobrīd mēs redzam, ka tā situācija atkal krietni uzlabojās. Tā kā, nu, ja arī mēs skatāmies kopīgo bildi, nu, no visiem 100, ja mēs paņemām visu to reizu skaits, kas ir 100% apjomā, tad 97% reizes tomēr tiek izpildīti. Mēs nevaram runāt par katastrofu, mēs nevaram runāt par ļoti lielu apjomu neizpildēm. Bet paldies, ka jūs pievērāties arī šim jautājumam par kompensācijām, tas ir ļoti būtisks, un to mēs vislāk mēģinām uzsvērt, ka, ja tomēr šeit reizi nav bijuši, un cilvēki ir iegādājušies biļetes pārvadātājiem, ir ne tikai pienākums kompensēt šīs te biļetes uz iegādātās, kas nav atnācis reizi, bet arī šīs saistītās izmaksas. Nu, piemēram, cilvēks ir iegādājies biļetes ar autobusu braucot uz teātri, uz apmaksāto ārstu vizīti, varbūt pat ar lidojumu. Tad pat faktiski likums nosaka par tādu situāciju, ja cilvēks dēļ nenotikuši reizi un nav ieradies darbā un nav spējis dabūt šo te atlīdzību darbā šim nenostrādātājiem stundām, tad arī šajā gadījumā pārvadātāja pienākums būtu kompensēt šos te izdevumus. Bet sakiet, lūdzu, kā ir ar šīs lietas pierādīšanu? Mēs vislāk pasažieriem to atgādinām. Es atvainojos, jā. Es paisam īsi mums ir laikam kaut kāds nobīd ar skaņu. Es paisam īsi pabeigšu, mēs vislāk šo atgādinām, bet mēs vēl šo, un sākam, ja kaut kas nenostrādā, tad noteikti, lai vēršās cilvēki autotransporta direkcijā. Jāatzīst, ka līdz šim brīdim mēs neesam saskārušies ar pretenzijām, ka kaut kas netiktu atmaksāts. Šīt jautājums ir par to, cik lielam tam birokrātiskajam sietam varbūt cilvēkam ir jābūt gatavam, lai pierādītu, apliecinātu to, ka tiešām dēļ šī neatnākušā autobusa reisa viņš ir nokavējis kādu būtisku sanāksmi, ārsta vizīti, nepaspējis uz darbu attiecīgi, neseņemot atalgojumu par kaut kādu posmu, par ko viņš varēja saņemt. Vai tāpēc tam nav tāda nu, diezgan liela ķēpa pašam cilvēkam, lai mēģinātu pierādīt savu taisnību un saņemt šo atlīdzību? Kā tas praktiskais modulis, kā tas notiek? Vēlreiz atgādināšu, ka tas lielā mērā ir atkarīgs no paša pārvadātāja, kā pārvadātājs uz to reaģē. Vēlreiz gribu pateikt to, ja kaut kas nenostrādā līdz galam un pārvadātājs, nu kā lai saka, nav ieinteresēts šajā procesā, tad autotransporta direkcija kārtu reiz atgādina, ka mēs šajā gadījumā palīdzēsim pasažierim nokārtot, bet šīs saistības palīdzēsim pasažierim būt viņa pusē, bet līdz šim brīdim mēs neesam saskārušies ar tādiem lūgumiem. Jā, nu, jautājums, protams, arī par to, cik pieejama informācija. Pavisam īsi, vai ir atrisināts, tas arī iepriekš tika pārmests Liepājas autobusu parkam, ka operatīvi netika nodrošināta informācija par autobusu reisiem, kas nenotiks. Vai tagad ir tā, ka nu, tad cilvēks vismaz var būt droši, ka viņš zina. Nestāvēšu, negaidīšu, jo autobus vienalga neatnāks. Tas bija otrs aspekts, ko mēs arī prasījām iesniegt informāciju, kā notiek šis pasažieru apziņošanas process, šo informāciju mums iesniedza. Jāatzīst, kā es vēlreiz teicu, šobrīd šī situācija ir uzlabojusies, un mēs nevaram gluži pārbaudīt, kā tas process notiek, bet nu, te ir tiešām ļoti daudz bijušas tādas neizdarības arī no Liepājas autobusu parka iepriekšējās reizēs par to kārtību, kādā veidā tomēr ir pasažieriem jāinformē. Nu, kaut vai šī informācijas ievietošana viņa mājas lapā un informēšana mūsu pat informēšana, kas nenotika. Tā kā nu, šobrīd Liepājas autobusu parks ir apņēmies to darīt, nu, skatīsimies līdzi. Jā. Nu, ko uzņēmums, kurām starp citu pagājušajā gadā bija ļoti labi finanšu rādītāji, vismaz tā liecina publiski pieejamā informācija arī šogad, uzņēmums sev prognozē ievērojumu peļņu, nerunājot nemaz par apgrozījumu, kas krietni iespaidīgs. Mēs, protams, ceram, ka šis te labās finanšu rādītāji korelēs arī ar labu servisu pasažieriem. Burtiski divos vārdos vai vienā teikumā beigās varbūt arī jūs pats kaut ko vēlaties bilst, bet par to tad līguma laušanas procedūra pašlaik netiek izskatīta. Vai tiek? Tiek skatīt no juridiskās plāksnes, bet to, ko es gribēju piebilst iepriekš sacītā, ir ļoti būtiski tas, ka līgums bija, iepirkuma konkurss bija atklāts, viņām varēja piedalīties jebkurš. Un pārādātājs, kurš uzvar šajā konkursā, apņemās 100% pildīt savas saistības. Šobrīd mēs redzam, ka tad konkursa uzvarētājs ir parakstījis zem tā, ko nespēja sākumā pildīt. Un tā ir tiešām viņa atbildība.
Nu ko, paldies par šo skaidrojumu esošajai situācijai. Raudzīsim, paldies. Kā vēl pēc sīkāka izvērtējuma, ko ir iesniedzis Liepājas autobusu parks, kāda būs autotransporta direkcijas tālākā rīcība. Paldies, paldies par sarunu. Direkcijas pārstāvis Viktors Zaķis rīt panorāmā skaidroja to progresu vai iestrēgšanu, es pat teiktu, drīzāk, kāda pašlaik ir saistībā ar neizpildītajiem reisiem un to nākotni kādu var prognozēt.